Svētdienas 12. Maija agrā rītā policija saņēma telefona zvanu no kādas sievietes, kura metot ārā atkritumus, pamanījusi bērna līķīti. Nekavējoties izbrauca arī valsts policija un konstatēja, ka konteinerā tik tiešām atrodas jaundzimušā neiznēsātā bērna līķis. Notikuma vietā veikts pirmstiesa izmeklēšanas darbs, sākotnējas izmeklēšanas darbības un arī meklēšanas pasākumi. Nozīmē tiesmedicīniskā ekspertīze un līdz nogādēts eksperta rīcība. Pagaidām policijas rīcībā ir visais kopa informācija par notikušo. Tai skaitā nav zināms, cik automašīnu un cik cilvēku konkrētajā naktī atradās šajā autostāvlaukumā. Zināms ir vienīgi tas, ka zīdaini līķis tika atrasts šajā atkritumu konteinerā. Zīdainis ir puisītis. Tas, ka bērns dzimis priekšlaicīgi, konstatēts sākotnējās vizuālās apskates laikā. Policija ierosinājusi kriminālu procesu par noziedzīgu rīcību pret personas veselību un dzīvību. Likumsargi lūdz arī sabiedrības palīdzību nozieguma izmeklēšanā. Ja jūsu rīcībā ir kāda informācija par sievietēm, kas ir bijušas gaidībās un šobrīd viņus vairs nav gaidībās, taču neatrodās viņu rīcībā mazulis, tad lūdzu par to informēt valsts policiju. Tas šo pavasari ir jau otrais šāda veida noziegums. Martā atkrituma poligona šķirošanas cehā Grobiņā atrada jaundzimušas meitenītes līķi. Izmeklēšana turpinās, bet nekādu būtisku pavērsienu lietā nesot. Valsts policijā nav ieradusies neviena sieviete, kura būtu liecinājusi par sevi kā par personu, kas ir saistīta ar šo notikumu, respektīvi neviena sieviete nav pieteikusies un nav pateikusi, ka viņa šo bērniņu ir dzemdējusi. Vienlaikus likumsargi pateicas iedzīvotājiem, kuri šī krimināla procesa ietvaros sniedza informāciju, jo pateicoties tai, esot izdevies atklāt citu smagu noziegumu, kas gan nav saistīts ar šo gadījumu. Bet sīkāka informācija par to pagaidām netiek sniegta. Argots Pakalns, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.